Mūsu septītā raidījuma dalībniece ir kūku meistare Anna Panna. Annas ķermenī klāja daudz dažādu tetovējumu, kuriem ir īpašs stāsts. Taču neapdomīgo pusaudžu gadu trakumā jaunā sieviete pārliecināja savu mammu, ka ļoti vēlas laumiņu placa zonā un priecāsies par to visu mūžu garumā. Laiks iet un vērtības mainās. Šobrīd Anna ir gatava atteikties no 16 gados iegūtā tetovējuma un tieši tāpēc kopā ar viņu dosimies pie dermatoloģes Sandras Zemvaldes, lai noskaidrotu, kā mūsdienu tehnoloģijas spēja palīdzēt. Kā tev vispār klājās, Anna, šajā laikā un kādiem plāniem tu jau briesti un gatavojies? Es gatavojos savai trešajai grāmatai. Es viņu vairs nesaukšu bēbīti, jo tas netuvu nav tik grūti kā ar bēbīti. Jā, viņa nāks ar rudenī. Būs ļoti skaista, ļoti vienkārša grāmata cilvēkiem. Tur būs kāds īpašs recepts, jo iepriekšējā grāmata bija stāsts par šokolādi, taisnība. Iepriekšējā bija par šokolādi, jo šokolāde ir man un vīram ļoti mīļa. Bet šī būs tā kā turpinājums pirmai daļai. Tā būs par tādām ļoti vienkāršām un maigām kūkām, jo nav noslēpums, ka cilvēkiem patīk vienkāršas lietas. Un, tad kāpēc viņiem tādas nepiedāvāt? Un, Anna, tu jau divas gadus esi mamma, mazajai Anniņai. Kā tu izjūti šo lomu? Ļoti interesanti. Tiešām interesanti. Ir gan grūti, gan ritīgi forši. Šobrīd pēc pusotra gada es tiešām sāku izbaudīt. Pēc pusotra gada. Ļoti grūti atzīt, bet tas ir tā kā, man liekas, godīgi to atzīt. Mēs pie tevis esam atnākuši šodien ciemos, tāpēc, ka tu būsi biešņa un dalībniece kādā īpašā projektā ceļā uz pārliecību. Un runājot vispār par pārliecību, kas tev to sagādā un kas ir tavas pārliecības pamatā? Pārliecība ir domas par sevi. Un, tas, ko es šobrīd mācos, ir neņemt vērā citu domas par mani, bet gan sadzirdēt savas pašas domas par sevi. Un, tas arī rada to pārliecību. Un, ja tev ir labas domas, tad domā visu pozitīvo, tad arī tas ir tā, kā, tā pārliecība ir pozitīva. Ir kaut kādi brīži momenti, kad tā kā, tad ups and downs ir bijuši brīži, kad ir visi baigi forši, kad pēc grūtniecības, protams, bija visgrūtāk, kad liekas, ka tur ir liekais svars, vai tur, nezinu, nav tāds izskats, kā gribētos, vai vēl kaut kas. Šito pozinu. Bet kopumā, jā, tad visu laiku tā augšā lejā. Jā, baigi jāstrādā pie tā, lai viss būtu tiešām pozitīvi. Kā tu pats saki, tad divi gadi, tas ir tāds atskaits punkts, ka tu atkal sajūties kā tu pati droši vien arī? Un arī, jā, kad tu beidzot dzirdi savas domas, nevis to, kā bērns tikai kliedz vai... vai nu jā, tā atkopšanās beidzot ir sākusies. Kas ir tās lietas, ko tu atklāji par sevi no jauna, esot mammas lomā? Ko tu uzzināji pati par sevi jaunu? Ka es varu ļoti, ļoti ilgi negulēt. Es jau to agrāk draudzēties ar šo aparātu. Draudzēties ar kafiju, jā, manās vēnās, man liekas, ritēja tikai kafiju. Jā, tas izturības liekas, laikam ir... saprot vispār, cik mammas un sievietes ir tā kā spējīgas visu izdarīt. Anna, šim raidījumam tu esi piekartusi saistībā ar tetovējumu, un es tā noprotu, ka ir kāds tetovējums, kur tu iztaisīsi jaunības dienās un gluži neesi ar to apmierināta. Jā, tas bija ļoti nepārdomāts lēmums. Nu, tāds klasiski, man liekas, tīņa gadiem. Jā, kas tas ir par tetovējumu? Man ir zvaigznītes un laumiņa. Un tajā laikā man liekas, ka tas ir tā kā baigi pārdomāts, bet tas vispār... Ja man ir šobrīd jādomā, ka mans bērns tādu taisīts, man ir, es domāšu versijas, kā viņu atrunāt. Vai tajā laikā tu to saskaņoji ar savu ģimeni, vai viņi par to zināja, vai kāds? Jā, man mamma tā kā atļāva. Man bija laikam 16 vai 15. Man mamma atļāva, bet viņa man vairākas reizes tā kā prasīja, vai tiešām, un kas tas ir, un es tur baigi pārliecināt viņai stāstīt, ka tur ir baigais stāsts. Protams, ka tur nebija nekāds dižais stāsts. Tas vienkārši man gribējās to pamēģināt. Un man ir prieks, ka mēs dzīvojam mūsdienās, kur tu vari kaut vai uzprintēt un pamēģināt, vai ir tie, tā kā, nu, tie ātri uztaisāmi tetovējumi. Jā. Un ar tiem tā kā tu vari apmierināt to savu vēlmi, kaut ko sevī tiešām uztetovēt vai atstāt uz mūžu. Bet tas nav vienīgais tos tetovējums, tev ir vairāk. Jā, tu man ir vairāk. Es neapstājos un pārējie, jo, protams, ir tādi, kas man tiešām vizuāli ir ļoti patīk un bez kuriem es ar sevi nevaru iedomāties. Vai tu pat atceries laumiņi, kāpēc tas bija tas simbols? Es nezinu, es vienkārši iegāju salonā un domāju, es gribu šito. No visu tādu katalogu. Jā, no tā katalogu. Tā kā es ticu, ka vēl kādai meitenei ir visticamāk tāda pat laumiņa. Par ko stāsta pārējie tavu tetovējumu? Tie, kuri tev tiešām simbolizē kaut ko un ir svarīgi? Tur ir visas tādas lietas uz rokas. Man sākās ar to, ka es uztetovēju putojumos lotiņu.
Tur ir kaut kāds Harry Potter teksts, kas man ļoti mīļš, putniņš ar kūkas galvas. Viss tas pārējais ir tāds tādā harmonijā ar mani. Es vienkārši lieku virsū lietas, kas man patīk un kuras mans tetovētājs attiecīgi ir uzradījis priekš manis, nevis vēl priekš iespējams vairākiem cilvēkiem pasaulē. No kataloga. No kataloga. Un cik daudz tu esi līdz šim dzirdējusi par tetovējumu noņemšanu un kāds varbūt ir tās tavas ekspektācijas? Es esmu dzirdējusi ļoti maz. Un es ticu brīnumam, kad to var izdarīt un tas izskatās labi. Vai ir kaut kas, ko tu gribētu, ar ko tu gribētu padalīties, jā, pirms mēs ķeramies pie tā procesa? Nu, zinot, ka lāzera epilācija ir ļoti sāpīga, tad es ticu, ka arī šis pasākums nav tā kā walk in the park, bet nu, viss kaut ko jau var paciest. Ok, tad rakstam tevi uz vizīti pie daktera un tiekamies ar tevi klīnikā. Jā, sarunāts. Kopā ar Annu Pānu esam nonākuši uz BC4 filiāli dermatoloģijas klīniku pie daktera Sandra Zemvaldes. Un šī būs tā vieta, Anna, kur tu varēsi realizēt savu senu lūloto sapni par tetovējumu noņemšanu. Sveicināt, sveiki. Anna! Prieks, ka esat izvēlējusies mūsu klīniku un dosimies uz kabinetu, lai realizētu šo savu sapni. Anna? Man ir daži jautājumi, lai mēs saprastu to, kā šī procedūra mums varētu noritēt, cik veiksmīgi, cik ilgi ir šis tetovējums jums? Ir līdz kādam vai vairāk? Nē, viņš ir ļoti vecs, es viņu uztaisīju aptuveni pirms 15 gadiem. Ļoti jauki. Tas nozīmē to, ka imūnās sistēma šo alergēnu, var teikt, vai antigēnu atpazīst šo svešķermeni, kas ir jūsu ādā, ja? Un līdz ar to arī veiksmīgāk varētu būt šī procedūra. Prieks dzirdēt. Jā. Vai tas tetovējums ir veikts salonā, profesionāli, vai tas ir ievadīts amatierceļā? Tas noteikti ir taisīts salonā, cik tas bija profesionāli, man ir šobrīd grūti spriest, jo pirms 15 gadiem man bija pilnīgi cits tā kā ieskats par to, kas ir profesionāli. No jā. Pigments ir vienkrāsains, ja ir vairāk pigmenti, varbūt arī tas, ka pigments ir jaukts klāt kopā pigmenti, vai to jūs zināt? Nē, viņš ir tikai vienkrāsains. Saulītē neesat bijis pēdējo 6-8 nedēļu laikā? Nē, jo es zināju, nu tā kā es jau gatavojos šim notikumam, tāpēc es aizsargājos no saules. Jā, nu ļoti jauki. Par procedūru kā tādu, vai jūs esat jūtīga pret sāpēm? Nu, pašai man liekas, ka man ir diezgan augsts sāpes liekas, bet ar šādu procedūru es neesmu īsti saskārusies, tāpēc es pieļauju, ka viņi ir kaut kas līdzīgs kā tetovēšana. Jā, nu kā kurš? Tie cilvēki, kas ir pret sāpēm jūtīgāk, protams, arī nu, izjūt savādāk, ja, tā kā nu, kaut kādas sajūtas ir tomēr. Tāpēc es jums rekomendētu uzlikt anestezējošo krēmiņu. Ja. Es nevaru galvot, ka tās sāpes pilnīgi, nu, diskomforts tiks noņemts, ja, bet tomēr labāk jūtās, jūs labāk jutīsieties, man būs vieglāk strādāt. Tā kā to es jums tā kā rekomendētu. Okay. To mēs arī izdarīsim. Jā. Aptuveni, cik procedūras būtu nepieciešams, lai likvidētu šo tetovējumu? Mani grūti pateikt konkrēti jums. Ja? Pirmkārt, mēs apstīsim, kāds ir tas tetovējums. Ja? Tas viss ir atkarīgs no tā, cik ir tetovējums intensīvs, cik ir intensīvs pigments, cik tas tetovējums ir dziļi ievadīts. Bet vidēji, es domāju, ka mēs varam rēķināties uz reizēm 10. Tas ir apmēram plus mīnus. Ja? Ir tā, ka arī nebūs nekad tā, ka viss tas tetovējums, ka mēs arī noņemsim, ka viņš paliks aizvien gaišāks, gaišāks un gaišāks. Būs vietiņas, kur pigments ir ievadīts saklāk, līdz ar to tas pigments izies mums ātrāk, tā vietiņa paliks gaišāka, bet tur, kur pigmentiņš ir dziļāk, tur varētu prasīties vairākas tās apmeklējuma reizes. Ja, protams, pigmentācijas ir pigments ir dziļāk ievadīts ādā, kā mums ir lāzera jauda, tad iespējams arī to, ka paliek kā pigmenta ēnas uz ādas, tas viss ir iespējams. Un vēl kā nu, tāda nosacīta komplikācija, āda paliek nedaudz gaišāka kā parastā āda. Kā veselā āda, neizmainītā, neapstrādātā āda, bet tajā pašā laikā šī pigmentācija, kas ir tā saucamā hipopigmentācija, kur pigments uz ādas nedaudz mazinās kā veselā āda, tas var būt arī pārejoši. Tas var pēc procedūras beigām var pāriet mēneša, 3 mēneša, 6 mēneša laikā. Tas visbiežāk arī pāriet. Vai šajā zonā drīkst kādreiz taisīt jaunas tetovējumas? Drīkst, kāpēc ne? Tur nav un nevarētu rasties nekādas plakas parādības. Drīkst, tad droši atkal tetovēt atkal. Pirms šī notikuma es biju plānojusi tetovēt kaut ko pāri, tad tagad man būs tāds atvieglojums, ka es varu taisīt jaunu skaistu tetovējumu uz pleca, un man nav jādomā par zvaigznītēm un laumiņām, kas ir apakšā tur palikušas. Kas man būtu jādara vai jāzina pēc procedūras? Vai tur būs kaut kādi izsitumi, vai būs kaut krevelīte, vai kaut kas sāpīgs? Jā, pēc procedūras nebūs tā, ka pigments pazudīs uzreiz, būs apsārtums, tūska varbūt, protams, ja.
Var veidoties arī pūslīši, bet nu, pēc šī lāzerīša tas notiek ļoti reti. Krevelīte veidosies. Dzīšanas process apmēram ir 2 nedēļas. Bet pigmentācija, pigments lēnām izvadās pēc tam vēl 6-8 nedēļu laikā. Tāpēc arī šīs procedūras ir jāveic biežāk kā reize 6-8 nedēļās. Ja? Bet tas nozīmē to, ka arī tagad pēc tam jūs nedrīkstat sauļoties, ja? Bet nu, tā dzīšana notiek ātrāk, bet tās makrofāgu šūnas, jo kā strādā lāzerīša, Lāzers strādā tas, kad uztverot pigments, uztver šo lāzeru enerģiju, pigments saīrst un pēc tam sadalās smalkās daļiņās, ko pēc tam makrofāgi, tā saucamās imūnās sistēmas šūnas, pēc tam izvada ārā no organisma. Ja? Un tāpēc arī tas mehānisms, process, nu, viss vēl turpinās. Tas nekas, ka jūs aiziet, jums viss ir sadzīs, bet process viss turpinās un jūsu šūnas strādā un pigments tiek izvadīts. Izklausās pēc maģijas. Piekrītat procedūrai? Jā. Labi. Anna, tad es jums iedošu parakstīt piekrišanas formu, ka jūs piekrītat, ar to jūs iepazīstaties, parakstīsiet un tad dosimies uzlikt anestēziju, lai jūs varat uzgaidīt laiciņu un pēc tam veikt procedūru. Labi. Anna, tad mēs veicam tetovējuma noņemšanas procedūru, ja? Mēs izņemsim pigmentiņu, krēmiņš ir labi iedarbojies, ādiņa palikusi gaiša, asinsvadi ir sašaurinājušies, kas liecina par krēma iedarbību. Tas mums ir Andy Jag tipa lāzers, Q-switch tipa lāzers. Q-switch nozīmē to, ka šim lāzerim ir ļoti jaudīgs, bet īs šis impuls. Tas ir vajadzīgs tāpēc, lai mēs sašķeltu šīs pigmenta, ievadītā pigmenta daļiņas, smalkākas, ko pēc tam vieglāk būs šūnām izvadīt no organismu. Nu, varam? Mēģinam. Anna, varam? Mēģinam. Nu, apmēram tā būs. Ļoti interesanti, es jūtos tā kā zvaigžņu kara filmā, ka man sprakšķinās kaut kas pie galvas un bišķiņ ir tāda neliela sāpīta, bet nav tik traki. Kādas sajūtas ir? Var just, bišķiņ tā kā liekas, ka ir elektrība. Nu tā kā sīt mazi dūrieniņi, jā, bet tas viss ir normāli, tā tam ir jābūt, tā kā nu, izteiktas sāpes parasti arī nav. Tā kā šeit es redzu to, ka tas tetovējums ir, šur tur ir ēnojums, tas nozīmē to, ka tas pigmentiņš tur ir ļoti virspusējs un arī šajā vietā pigmentiņš mums izies ātrā. Man likās, ka būs daudz ilgāk, jo es, nu, tā kā tas lāzers iet pāri un tu jūti kaut kādas tur tās formiņas un liekas, ka vēl stundu tur ir jāguļ un tev tikai šauj. Bet nav tik traki. Procedūra beigusies, uzliksim pārsēju, uzliksim plāksterīti, uzliksim krēmiņu. Kur pēc tam es jums izstāstīšu, kā jūs drūcīti kopsiet, ja? Ļoti labi sajūta par šo ir, tāpēc, kad es to uztveru kā tādu jaunu sākumiņu savam plecam. Sveicināt, Anna. Sveiki, dektori. Kā jūs jūtaties pēc procedūras šolaik? Es esmu nenormāli patīkami pārsteigta par rezultātu, jo jau no pirmās reizes pats spogulī uzreiz pamanīja, ka ir tetovējums kļūst ļoti daudz gaišāks. Bija arī krevelītes vai bija arī pūslīši? Nē, bija tikai tāda viegla maza krevelīte, kas tāpatās kā pēc tetovējuma, viņa vienkārši nokrita pēc pāris dienām. Es biju ļoti patīkami pārsteigta. Es aizgāju mājās un loģiski pirmā lieta, ko es izdarīju, es noņēmu plāksteru un paskatījos, kas tur ir apakšā. Protams, kā jau brūc, viņa bija mazliet tur piepompus un tas skats nebija varbūt vispatīkamākais, bet jau nākamajā dienā es pamanīju to atšķirību, kāda nu, krāsa ir daudz mazāk, tā kā blāvāk kļuvs un man likās wow. Nu, ka tas tiešām ir iespējams dabūt no tetovējuma un kad tur visticamāk paliks nekas. Saulītē nebija. Nē, bija slikts laiks. Labi, paskatīsim. Ļoti jauki. Rezultāts ir apmierinošs. Mēs redzam, ka fragmentāri pigments ir pazudis pilnībā, atstājot nelielu pigmentāciju, ēnas no pigmentiņa. Nobildēsim bildīti, lai mēs redzam to, kā mums dinamikā ir šis rezultāts uzlabojās. Labi? Sarunāt, jā. Tas
strādājam, ja? Jā. Nu, būs atkal tie tirkšķi, jā, kas būs. Nu. Tā kā es iepriekšējā reizē jau biju iepazinusies ar tām sajūtām un to lāzeru, kā viņš tur sit, tad šoreiz jau bija daudz vieglāk un es jau zināju aptuveni, ko gaidīt. Bet, protams, tas pirmais šāviens bija tāds interesants. Nu, atkal tevi iemet atpretējās sajūtās, bet likās, ka sāpēja mazliet mazāk. Vienmēr nākamo procedūru mēs jaudu palielinām, jo, lai mēs iet dziļāk. Man šoreiz joprojām bija tā sajūta kā zvaigžņu karos, kad tu īsti neredzi, kas notiek, bet tev tikai kāds šauj un ir tāda elektrības pieskārieniņa mugurai. Nu, tad drīz arī, kā jūs jūtaties? Jūtīgāks? Tā asociācija ar tetovējumu noņemšanu ir tāda, kad tu noņem tetovējumu, bet tev vietā paliek tāda tā kā apdeguma čūliņa. Bet šeit es vispār neredzu nekādu tādu efektu, un es, cik, ja es pareizi saprotu, tad tāds arī nebūs. Un, man tas liekas kaut kas maģisks. Esam arī veikuši otro procedūru veiksmīgi. Uzlikstim plākstarīti, ja? Kā jau daktere minēja, ka rezultāts pēc pirmās reizes bija diezgan labs, tad es ceru, ka man nevajadzēs visas 10 reizes nākt, bet, protams, ka nākšu, cik vajadzēs, kamēr mugura būs tīra. Sajūtas apmēram tās pašas, ja? Nevajadzētu būt nekam sliktākam, ja? Tāpat tās būs maza krevelīte. Ja pūslīša nebija pirmajā reizē, pūslīša tagad arī nebūs, ja? Tagad ir plākstarīts ar pārsēju, ja, un tāpat tās jums veidosies krevelīte, ja, kas apmēram nu, pusotru nedēļas laikā pazudīs. Ja. Bet saulītē mēs neejam. Ja. Un no ūdens procedūrām izvairāmies. Mazgāties varam, bet vannas pirtis basēni nē. Labi, tad uz tikšanos atkal pēc 5 nedēļām apmēram. Ja. Sveicināta, Anna. Sveiki, doktor. Tiekamies jau trešo reizi filmēšanas ietveros. Kā jūs jūtaties? Es maģiski bišķiņ. Es tiešām neticēju, ka būs tik labs rezultāts jau tik ātri. Visiem, vēl aizvien, kam es pastāstu, ir tāda dīvaina sajūsma, ka nu, neviens īsti nereiķinās, ka tādas lietas var vispār izdarīt. Un, tad, kad es parādu, wow! Tikko kā mēs uzņēmām bildīti jūsu tetovējumam, un mēs redzam to, ka pigments ļoti labi samazinās. Ir vietas, kur palikušas vispār tikai pigmentēnas, ir, ja, bet ir vietiņas, kur pigments ir bijis dziļāks, un līdz ar to procedūra, nu, iespējams, ka mums provizoriski plānā kādas varbūt 5-6 procedūras, ko mēs pēc tam turpināsim. Esat ar mieru? Protams. Arī spogulīs pati pamanīja, ka jau daļa no tetovējuma ir gandrīz izdzisusi, tāpēc es esmu nenormāli tāda satraukta redzēt gala rezultātu. Nu, ar katru reizi ir tā, ka tev jau tu esi pieredzis pie tās prakšķi un tu sagaidi, kad būs lielas sāpes, bet patiesībā tad odiņa kodiena tikai. Šī reize man neizraisīja nekādas lielas emocijas, tāpēc, ka es jau nācu pie dakteres uz konkrētu procedūru, jau zināju, kas būs, cik ātri vai ilgi tas būs, un es zinu arī, ka būs jānāk vēl, līdz ar to es vienkārši atnāku, izdaru un gaidu gala rezultātu. Raidījums ir savā izskaņā, un mēs tev esam trīs reizi jau ņēmuši nost tetovējumu. Nu, kāds ir rezultāts pēc trešās šī raidījuma ietvaros noslēdzošās reizes? Es esmu ļoti, ļoti patīkami pārsteigta. Kā jau es arī minēju pirms tam, es tiešām nebiju gaidījusi šādu rezultātu. Tetovējums ir jau, es gribētu teikt, būs gaišāks, un šobrīd izstāsts kā tāds blāvs hens tetovējums. Un es ticu, ka ar vēl, kā jau daktere teica, 5-6 reizēm, viņš varētu pazust pavisam. Jā, diemžēl mums nav iespēja filmēt tik ilgu šo procesu, bet cik es saprotu, tad nākamā gada vasarā, principā, mēs tevi redzēsim jau bez tetovēja.
Jā, kas to lai zina, varbūt tur būs kaut kas jauns. Vai tev jau ir radušās idejas par to, ka tu gribētu kaut ko citu vietā? Nu, patiesībā jau nē, man vienkārši bija tāda sajūta par to. Es var domāju, kāpēc es uztaisīju sākumā to tetovējumu un es atceros, kā tagad, kā es savu mammu pārliecināju, ka tas man būs uz mūžu un ka es tā kā rēķinu. Nekad nemainīs domas. Ka es nekad nemainīšu domas, kad es vienmēr viņu gribēšu, bet tad sapratu, ka viņš vienkārši nebija kvalitīvs un tas ir tas, kas viņā manis vairāk sāka tracināt, ka viņš bija nepārāk vizuāli pievilcīgs un tur pat nebija īsti ko labot. Tur vienkārši viņš nebija labs. Nu jā, tetovējums ir tāda lieta, ko mēs tiešām taisam it kā uz mūžu, vai ne mirkli šī raidījuma tapšanas ietvaros, to neradās tāda nožāle, ka kāpēc es viņu sāku ņemt nost, vajadzēja atstāt? A, nē, nekādā gadījumā, nē. Es esmu tā kā all-in ar lielāko prieku atbrīvojies no viņa. Un ko tu varētu pateikt varbūt tiem skatītājiem, kuriem arī ir kāds tetovējums? Piemēram, es braucu taksi un taksists man rādīja, ka viņiem ir uz ceļa kārtīgs tetovējums no armijas laikiem. Un viņš tā kā gribētu viņu likvidēt, bet viņš tomēr baidās. Kas būtu varbūt tavs padoms? Nav īsti no kā baidīties, jo tā procedūra nav īsti sāpīga. Tev uzliek to atsāpinošo gēlu un ir varbūt bailīgi tīra daļa tā sprakšķa un tā lāzera, jo tas ir kaut kas nezināms mums, bet kopumā tas nav pat īsti sāpīgi. Nav ko baidīties. Varbūt tev ir kāds cits vēl tetovējums, pa kuru tu apsver domu likvidēt, vai ne? Vispārējiem apmierim? Nē, vispārējiem un apmierim. Tu esi izpēdījis, redzu, ka tev šeit nāk arī maliņa ārā. Jā, šis jau ir mākslinieku darbiņš, to taisīja Mārtiņš Kāja. Šis ir brīnišķīgs un nekad no viņa nevēlēšos atbrīvoties. Es ceru, ka tas tetovētājs, kurš tev taisīja to laumiņu, neskatās šo raidījumu. Es arī ceru, ka nē. Anna, tu aktīvi izmanto arī sociālos tīklus un es zinu, ka tu dalījies ar informāciju par to, ka tu ņem ārā šo tetovējumu. Kāda bija reakcija? Jā, es saņēmu atbildību no tiešām daudziem cilvēkiem, kuriem arī ir šādi ten jaunības dienu tetovējumi un kuri tā kā teica paldies, ka es padalos, jo arī viņiem ir bijusi nevis nepatīkama pieredze, bet vienkārši jaunības dienu trakumā ir uztetovēta kaut ko ļoti gribējās. Ķīniešu hieroglifi vai tur taibāli vai kaut kas nelīdzīgs, un arī viņiem ir bijusi vēlme tā kā atbrīvoties un viņi teica paldies par to, ka es dalos, kad šī te lieta tagad liekas daudz pieejamāka. Anna, man ir ārkārtīgi liels prieks, ka tu piekriti un tu piedalījies. Tev nekas neapstājās reizi sešās nedēļās joprojām, tu dodies pie dakteres un turpini ņemt ārā šo tetovējumu. Jā. Man šķiet, ka šis raidījums lieliski parādīja, ka jau pēc trīs reizēm tetovējums var kļūt pat vairākās puses gaišāks, blāvāks. Un es tādu rezultātu arī, godīgi sakot, negaidīju, ka tik ātri, ja mēs jau iesim lieliem soļiem uz priekšu. Jā. Un es ceru, ka tu arī ar mums noteikti padalīsies nākamajā vasarā, varbūt savos soc tīklos, kur mēs varam redzēt un tiešām noticēt arī visu skatītāju, ka tas tetovējums ir izņemts ārā ļoti veiksmīgi. Pavisam noteikti, un es arī ļoti vēlētos pati pēc tam redzēt bildītes, kā bija sākumā un kā būs pašās beigās, un es noteikti arī ar to padalīšos.